Šīs ir pieci. Un mēs esam gaisā ar Bords LV 5 dēļ tieši šobrīd. 5 LV ēterās. Sveicināts, Kaspar. Sveiks, Magnus. Esi jau pie mums ne pirmo reizi. Otro, ja nemaldos. Bet tā garīgi viņš ar mums kopā ir katru nedēļu. Jā, jā, tas gan. Katreiz klausos ļoti uzticīgs fans. Klau, tu šodien esi nācis stāstīt par kārtējo vienu no dēļiem. Jā, es Latvijā domāju, viņš ir populārs vai nav populārs? Kad viņi beidzot beigsies tie dēļ sporta veidi. Tas ir nebeigsies. Šeit, man liekas, ir viens no pēdējiem, ko mēs varam piedāvāt. Skimboards tātad. Skimboards. Kas ir skimboards tautas valodā runājot? Tautas valodā tas ir dēlis, ar kuru mēs braucam pa tādu seklu ūdeni, ieskienamies, slīdam un izdarām tādas nelielas mazas trikus. Pārsvarā tā kā viņi nodarbojās jūrmalā, tādā seklā ūdenī. Un Latvijā tas ir populārs? Grūti teikt, arī pasaulē tas nav baigi populārs, bet viņš ir ļoti patīkams tāds sporta veids, ja viņi tā var nosaukt, pa kuru tu vienkārši, nezinu, labi pavad laika draugiem jūrmalā. Katrā ziņā pirms 2-3 gadiem jau esmu redzējis, ka jūrmalā puiši gan ar tādiem profesionālākiem, gan ar paštaisītiem dēļiem, jā, kaut ko jā, mēģināt. Jā, izskatījās, viņi pavad labu laiku pareizi. Jā, bet diezgan jautri, viņi bija diezgan daudz tādā bariņā. Jā, skimboards tādā ziņā varētu būt arī finansiāli netik dārgs. Nē, nu, principā, salīdzinot ar citiem sportdēļiem. Jā, tev vajag tikai dēli un labu laiku, vietiņu, draugus. Peldbiks. Bet, ja nav draugu, var arī nūdis pludmalē, taču nav problēmas arī. Saulīte tad apjār visas puses. Klau, Latvijā ar skimboardu, kā tev šķiet, cik daudz cilvēku nodarbojas? Nu, baigi grūti pateikt šo te var, to skaitli tādu, nezinu, 100 varbūt. Mm-hmm. Bet, principā, jau kaut kāds pāris gadus apakaļ, man liekas, ka tā kustība ir diezgan tāda lielāka. Arī kaut kādos festivālos viņi taisīja speciālu basēnu un taisīja tādas tā kā demo. Bet tagad grūti teikt, nu tagad ir situācija tāda, ka man liekas, ka mēs esam vienīgie, kas tev ir līdzi to brīdi. Ideāli skatītāji tie, kas varēs vērot šo te Bords LV video. Kolekcija. Oi, Bords LV kolekcija. Turpinām Bords LV ražotos dēļus. Iepriekšā mēs bijām te ar skateboardiem. Jā. Jā, mēs viņus ar citu jau esam uzaicinājuši šīs studijas dizaineri, kas izvēlēsies piemērotāko vietu, tā kā viss notiek. Ļoti labi, ļoti labi. Un šis dēļus, tātad skimboards, Bords LV kolekcijas, ir ražots Latvijā, tepat Latvijas Finerī. Un, jā, ļoti augstas kvalitātes skimboards. Es domāju, ka viņš varētu konkurēt ar jebkuru pasaules skimboard brandu. Pastāst par pašu dēli. Es redzu, ka tu esi viņu paņēmis līdzi, tu mūsu skatītāji to noteikti varēs redzēt, tie, kas vēros šo te tam, YouTube vai mūsu mājaslapā. Tas sastāvs viņam ir plus mīnus tāds tā kā skateboardam, kārts, tikai, nu, viņš nav kanādas kļauka kā skateboardā, bet šeit ir vienkārši finiers. Augšējā daļa ir polietieterenis. Ok. Ķīmiski savienojums, kas ir mīksts. Kas ir mīksts, lai, lai kājas neslīdētu. Tā kā ķībiņā. Jā. Un apakša ir vienkārši nokrāsots finiers. Un šī ir slīdvirsma, kur tu brauc pa ūdeni. Cik viņš svēra aptuveni? Un vai dēlim ir vārds? Tad ir uzmantot, es nezinu, kāds 4 kilogramus, nē, mazāk. Un platumā? Platumā viņš ir kādus 60 centimetrus varbūt. Mhm, un garums dēlim ir cik liels? Garumu cilvēks saka, ka labākais esot līdz krūtīm, bet es domāju, ka tas tā baigi. Ļoti individuāli. Jā, nu tas ir atkarīgs, kā tu brauc viņu freestyleņā, lai tu gribi kaut kādas triks uzmest, droši vien labāks īsāks. Tu ar skimboardu esi vizinājies? Es esmu mazliet vizinājies, jā. Un tavs sajūtas pēc tam salīdzinot ar citiem dēļu sportiem? Kaspar smaida? Nu, mans snowboard labāk patīk. Tā mēs varam to pagriezt. Bet cik es esmu redzējis no malas, tur ir tāda, nu, grūti tas līdzsvars jānotur visu laiku. Un, nē, grūti tas ir, bet nu, tur jau tas kaivs, man liekas, tajā skimboardā ir tas, ka tu vienkārši pavadi laiku un mēģini viņu pievarēt to dēlu. Un arvien labāk un labāk to sanāk. Kritieni ir sāpīgi? Varbūt, ja tas ir, jā, sekls ūdens. Tad. Nu, skaidrs, Klau, starp citu, kas par tev darbā nav jābūt? Man ir atvaļinājums, starp citu. Tev ir atvaļinājums, ar to arī apsveicu. Paldies. Nu, kas tev plāns ir atvaļinājumam kaut kur pavadīt kādu brīvu brīdi ar dēlī zem kājām? Dēlī, laikam nē, došos uz laukiem visticamāk, uzreiz pēc raidījuma. Padarboties ar grābekli. Jā. Ar bitēm. Ar bitēm. Ar bitēm, es zinu par tevi diezgan daudz. Klau,
vislabākā vieta, kur nodarboties ar skimbordu pēc tavas pieredzes? Mums jūras krasts ir diezgan garš. Īstenībā Latvijas jūras krasts ir diezgan patīkams skimbordam, tāpēc, ka ir tāds garš un sekls, nu tāds ilgi tie viļņi, tā kā nāk lēnu plūstoši. Beidzās vilnus, viņš uzplūst augšā uz krastu un tad viņš iet prom. Un tā ir tā īstā vieta, kur skimbordu nodarboties. Tas plānais ūdeni, viņš plus vēl. Jūro, kādreiz ir pie jūras, tad tā kā dīķīši izviedojās, nezinu, kā saucās. Kāpās tādas lāmas vai kaut kas tāds? Jā. Un tur arī ļoti labi to var darīt. Vienkārši ieskrienies, uzmet dēlu un lec virsū. Ja, bet tam skimbordam precīzi ir jābūt tas, ka tai ūdens tilpnē ir jābūt seklai. Vai tā nav taisnība? Latvijas variantā, jā. Bet pasaulē jau cilvēki ar skimbordu brauc arī pa viļņiem. Viņi ieskrienās, tā kā vilnis nāk krastā, viņi ieskrienās un uzbrūk vilnim, tā teikt, un taisa pagriezienu. Vilnis uzmet viņus bišķīt augstāk, viņš uzmet un viņš tur uztais kaut kādu šovīt. Kādi tie triki tieši, ko skimbordu var taisīt? Nu, skateboardu es sapratīs. Tāds skateboardu triki. Tur šovīts, jā, visticamāks. Nezinu, kickflip droši vien kāds tais, tos pats backside vai frontside 360 pret vilni ir tais. Bet, ja vienkārši tie saklēja ūdenī, tad droši vien, nu, viss populārākais būs kaut kāds šovīts vai 360 šovīts. Kaut kas tāds. Vairāk vai mazāk, šis ir tiešām izklaidēji. Tiešām izklaidēji. Izklaidēji. Nedomāju, ka, nezinu, baigi pop profesionāli kāds Latvijā kādreiz to vispār nodarbosies, bet, jā, es teicu, jautrs laika pavadīšanas. Un kā tu to var darīt profesionāli? Tas ir, kurš ilgāk noturās uz ūdens vai kurš tālāk aizslīd? Nē, profesionāli tas nozīmē, ka tu pelni naudu ar to. Nu, labi, bet, nu, piemēram, sacensībās pēc kā tiek, piemēram, vērtēts? Nu, tad droši vien, kurš izskatās es elegantāku skimbordu. Kurš izskat pelt šorti. Pēc tam uzvalkā jau, jā, smokinga. Izskat, jā, bet nezinu, kuram vislabākais stils. Nu, tas jau visos D-sporta veidos ir stils, nevis ģērbšanās stils, bet kā tu pārvaldi to dēlu un kā tu izskaties, vai tu rausties, vai tu plūdeni visas kustības tos izdeni. Vai tu jūties tā kā zivs ūdenī ar skimbordu? Jā, to jau var redzēt, jā. Tas rakstīts acīs cilvēkiem, vai ne? Jā. Klāb, par skimbordu varbūt atgriezīsimies pēc neilga brīža, bet te bija tāda interesanta lieta, ka Džeki brauc uz Latgali. Jā, Borts LV, skateboarda komanda. Skateboarda spēks ir patreiz Latgalē un viņi pēta Latvijas pilsētas, dodās ciemos pie skateriem citās Latvijas pilsētās un skaito viņiem kopā. Un arī meklē pa ceļam, nezinu, spots, tas ir vietas, kur varētu skeitot, filmē, fotografē un arī labi pavada laiku. Komandas sastāvs ir kāds? Viss Borts LV spēks, tas ir Mauglis, Migs Grantiņš, Jūdrs, Kaspars Pizāns kā skateboarda guru. Guru. Nē, nu ne guru, bet mēs viņam arī piezvanīsim. Mēs viņam piezvanīsim pēc kaut kāda brīdiņa. Un tad ir vēl arī to patiesībā, jā, pēc kāda brīdiņa uzvanīs un uzprasam vēl, kas vēl tur ir, jo tur ir pēc manas informācijas 2-3 Latvijas labākie jaunie cansoņi un plus vēl divi laikam tādi labi skateboardisti, kas ir nevis mūsu komandas, bet draugi. Tā kā draugi. Un divi filmētāji vēl līdz. Vai būs arī filma? Vai Rajon TV taisa filmu? Nē, Rajon TV, Ed Gaba, kas bija pie jums pagājušajā nedēļā, viņš ir arī līdz aizbraucis, mēs viņu uzaicinājām, cik viņš tādu foršu filmu uztaisīja, mēs ar viņu tā kā gribējām arī kaut ko kopā izdarīt. Tas gan jauki. Ed's patīkams puika. Kamera arī vajag labāt. Jā. Viss tā kā vajag. Viss kārtībā. Es zinu, ka mūsu kāds klausās arī ne... nu tā kā tuvākajā apkaimē, bet Kaspars Pizāns ir, vai tu mūsu dzirdi, Kaspar? Jā, viss kārtībā. Čau, Kaspār! Tu esi uz līnijas, tagad tev klausās visa nācija, visa valsts. Kur tu esi un ko tu dari? Neko, mēs piedzam Madonā, iekšteltu skateparkā, šredojam, neliels demo no mūsu komandas un visiem braucējiem, kas līdzi ir. Mēs esam 12 cilvēku sastāvā atbraukuši. Pastāst, kas jūs esat? Mēs jau Borts LV komandu jau nosaucām. Spēks. Jā. Bet kas vēl līdz aizbrauca jums? Mums ir Vanadziņš Andis, Saldija, Rajon TV, Čaļi, kas ir Ed Gaba un Dāvis Šembergs. Tad mums ir Skate LV tētis un Skate Dad un viņa puika Dāvis un Kristofers mazie cansoņi un Edvards. Kaut kā tā. Klausies. Vēl kāds dzirnieks vēl ir. Pastāst par mērķi. Kāpēc jūs braucat ārpus Rīgas un skeitojat tur?
Tāpēc, kad vajag parādīt pasaulē, visai, ne tikai Rīgā, kad skaitot var jebkur, un kad tas ir sasodīt jautas. Kā ir ar atsaucību tagad? Mēģinam parādīt jauniešiem un bērniem, kad var ļoti labi pavadīt laiku aktīvi sportojot. Un atsaucību Madonā? Mēģinam atklāt jaunas sports un tā tālāk. Kaspar, kā ir ar atsaucību Madonā? Vai tur ir tev jau pūlis aiz tevis, kurš jau prasa, kur var dabūt to? Jā, tas ir vienkārši cilvēki lauž krēsls un eisbergs līdz nosvils, man ir tāds. Oi. Vai jūs publicējat video un visu kaut kādas materiālus no šīs te tūres sociālajos tīklos? Kur var tam sakot līdzi? Mēs sākām savu ceļu no Rīgas vakar savu Rogras, kur mēs pavadījām kaut kādu laiciņu. Kur mūs trīs reizes bija kickouts no policijas, no vienas un tās pašas ekipāžas. Tā kā visi vajag sveicienu Togras pašvaldības policijai. Labi nostrādāja. Jā, mēs bijām aizkraukli skateparkā, tur ar vietējiem pavizinājāmies. Un tad jā, šodien Madona un Lielvārds par ceļam bija vakar. Tā kā viss notiek. Un nākošais jūsu galamērķis ir kāds pēc Madonas, kur jūs dodaties tālāk? Rīga. Atpakaļ. Going back. Atpakaļ Rīgā un pēc tam video ar kaut kāds būs? Video būs, jā. Mums ir tāds cītīgi strādā operatori, divi gabali. Ir laikam Jānis visu visu iemūžina. Un būs ļoti labs video atskats. Lieliski. Kaspar, kā tu pats jūties šobrīd atrodoties Madonā un skaitojot? Diezgan ideāli. Jā, super. Kāds laiks starp citu Madonā? O, spīd saulītes ar mākoņiem. Dēl viss ideāli. Kaut kā tā. Jā, lietas nav bijis vispār. Nu, kaut kas tur bišķiņ šmidzina, bet tas nekas. Nu labi, klāt. Ir normas robežās. Lieliski. Kaspar, mēs tev gaidām atpakaļ Rīgā ar piedzīvojumu stāstiem un video materiālu noteikti. Jā, protams. Čau, ieliec kaut ko Instagramā, lai redzi. Jā. Jep. Sveicinu Borcelvē visu spēku un jūsu līdzgaidniekiem. Čau, Kaspar! Tas bija Kaspars Pizāns. Kaspars Pizāns ir Borcelvē spēka tā kā kapteinis. Viņš tā kā skateboardu lietu tāds, jā, kurētājs. Viņš ir to uzņēmējis, viņš jā, aktīvi darbojas ar to. Nu, forši, paskat, kā viņiem izdevās no tās Ogres pašvaldības policijas tā dabūt. Tas diezgan... Ikdieniši parādību skateriem, tāpēc viņi to vairāk baigi nepārdzīvo. Pagaidām tikai tāpēc, ka nu, nelīdz galam viņus izprot šie te likumsargi vietējie. Vai tā ir taisnība? Tā varētu laikam teikt. Ja viņi jau it kā neko sliktu nedara, tāpat laikā tiem nav normatīvies aktos. Tas ir tāda ārpus normas uzvedība, ka to ar DL kaut kādu maliņu tur šļūt. Labāk nevajadzētu. Jā. Ļoti interesanti. Jebkurā gadījumā. Kaspar, par skimbordu. Ja es gribētu sākt nodarboties ar skimbordu, kur tad man ir jāiet pēc manas skimbordu? Nu, ja tu konkrēti gribi Borcelvē kolekcijas skimbordu, tad pie mums, protams, uz veikalu, bet, nezinu, skaties internetā nopērts peltšorts, ja tu neies uz nudistu. Jā, ja es neuz nudistu. Nē, es vēl neesmu izdomājis. Jā, mums kvalitatīvs skimbordu ir. Un cik ir variantu? Ir divi izmēri. Viens ir mazāks, viens ir lielāks, baigi lielā atšķirība nav, bet varētu teikt, ka viens ir vai nu bērniem vai meitenēm, un otrs ir tikā vīriem. Kungiem puikām. Kungiem puikām, jā. meitenēm arī. Meitenes arī ar skimbordu tā kā daudz nodabojas. Mieri, nē, tur jau tas... Nu jā, pareizi. saprot. Tur jau tas kājiņas un viss tā kā. Ja tur Linda. Puiša meitenēm mācās kopā. Linda, vai tu vēlies skimbordot? Nu, nezinu. Tev vajadzētu pamēģināt noteikti. Nu, vai pamēģināt varētu, bet es nezinu, man patīk tomēr ar kaut kādu attīstību, bet tas ir tāds, man šķiet, ļoti nopietni pacietības pārbauda. Nē, tu man liekas, es mazliet pārpratus, tāpēc, ka tas ir vispār nevajag to tik nopietni ņemt, tas ir tāds viens dienas izklaida. Viens dienas piedzīvojums kopā ar Borcelvē skimbordu. Nē, nu vienu dienu mēs varam, jā, uzrīkot. Bet, nu, tad varbūt nebraucams to nodistu pludmā. Labs ir pie mums šodien ciemos bija Kaspars Grāva no Borcelvē. Pieci dēļi ietvaros. Paldies, Kaspar, par to, ka apgaismoji mums, kas tad ir skimbords. Paldies, ka uzaicinājāt. Sagaidījām. Paldies, ka sagaidījām ar šļakatām. Un skimbordojiet visu ļoti jautri.
Nu, nekā, līdz ziņām vēl jāuzspēlē ir Disclosure un viņu grāvējs Latch. Un sveiciens Madonas puišiem, skaitariem. Jā, Madona turās, pašvaldības policija arī turās. Viss būs kārtībā, skaiteri nav ļauni, jūs arī nesat. Tāpēc dzīvojiet, draudzīgi, tā Kaspar. Ļoti pareizi, čau! Tu klausies 5 LV!